Labrīt! Šorīt mēs jūs dzīvītes skatītāji vēlamies pabarot ar garīgu barību, ar mūziku un vārdiem par dzīvnieku dvēselītēm, kas patiesi ir tik radniecīgas mums cilvēkiem. Un lūk, pasaka maziem un lieliem poga un pasakas par līdakām, datoriem un telefoniem. Kas ir pats interesantākais, ka Zandas un Jāņa Radziņu grāmata, kurai pievienotā ir mūzika, kompaktdiskā mūs paceļ dvēseļu dārzā debesīs. Savukārt Valdis Rūmnieks savā pasakā mūs nolaiž lejā pazemē, kur lielais deviņgalvis savos katlos vāra ļaunos cilvēkus. Bet tam visam pāri vai pa vidu ir mūzika. Jāni, vai šīs deviņas dziesmas, kurām ir arī deviņi pavadījumi bez teksta, būtu tapušas arī tad, ja nebūtu Zandas pasaka par mazo sunīti podziņu? Teikšu godīgi. Ja Zvaigznes izdevniecība pieņemtu tikai mūziku, tad būtu tapušas gan. Gan. Kas ir noteicis dziesmu būtību, skanējumu? Tur ir divi faktori. Pirmais ir arī tas, ka Zanda, sarakstot šo grāmatu, tur arī dažām dziesmām ir viņas dzejoļi kā teksti. Un, nu, tas jau noteica visu to platformu, kā tas viss balstās. Un man bija viegli no tā, kas man ir radies pielikt klāt tam, ko mēs taisījām tajā brīdī, kad reizē tapu dziesmas un reizē tapu grāmatas saturs. Bet jums kā komponistam, kas ir tā radošā stīga, kas caurvī visas dziesmas, visu mūziku? Es esmu tipisks tas komponists, kurš turās izejot no teksta materiāla. Man nav tā, ka es kādreiz pielasītu tekstu jau gatavojumu kādam melodijai vai kādam instrumentālam līdz tam skaņdarbam. Tad, kad man ir šis saturs priekšā, nu, man ir gadījies arī teātrim rakstīt mūziku. Es izlošu lūgu, man ir skaidrs vispār, kāda ir tā kopnoskaņa, kopskaņa, un ko es tur varētu vai taisnu otrādi citreiz nevarētu izdarīt. Man bija viegli kopā ar Zandu strādājot, tas bija cimts ar loku. Kā radās jums šī ideja par šo dvēseļu kopību un pēcnāvas dzīvi debesīs, kur sarunājās suņu dvēselītes? Ir tā, ka darbs patvērsmē varbūt daudziem asociējās ar to, ka es esmu atnācis, pabužinājis mazus jaukus kucentiņus un viss ir ārkārtīgi skaisti, bet tā ikdiena ir tāda, ka katru dienu kāds aiziet. Un es esmu tik ļoti daudziem suņiem rakstījusi tos vārdiņus, kad viņi dodas augšā uz mākonīša. Man vienkārši bija ļoti liela nepieciešamība izlikt varbūt to 5 gados sakrāto un vienkārši pašai padomāt, kas gan notiek tur augšā. Un mazā poga, kad viņa atnāca pie manis un pēc 2 nedēļām arī viņa aizgāja, tam vienkārši uzlika tādu vāciņu, ka man tas bija jāuzraksta. Vi kā sākās sadarbība ar Zannu? Tie bija Ziemassvētki, un mums iznāca grāmata Suņa dzīves jēga, kur arī ir par suņu dvēselītēm. Un mēs sākām sadarbību. Mūsu paletes, grāmatu paletes, sāka kalpot Ulubeles suņiem par guļvietām, lai kad dubļos iznāk ārā. Mēs jau toreiz satikāmies, un kaut kā dvēseļa radniecība jau visiem dzīvnieku mīļiem ir. Un tad vēl Zanda ļoti daudz raksta Facebookā, un pogas stāsts tur tika izdzīvots, gan kad poga nevarēja tā paiet kā citi sunīši un paskriet, gan kad poga aizgāja, un visi Facebooka draugi Zandu atbalstīja. Un vēl Daci Judina izrādījās arī Zandas draudzene. Un tā mēs kopā sākām mudināt Zandu raksti tos stāstus, ko tu tur pieredzi, jo suņu un kaķu stāsti patiesībā ir cilvēku stāsti. Zanda ļoti daudz dara strādājot tieši ar bērniem un jauniešiem, un tā ir arī tā grāmatas sūtība. Tos bērnos jau ielikt, lai tas aug un izplatās tā mīlestība, atbildība. Herolds arī mums šeit studijā aktīvi izrāda savu klātbūtni, viņam laikam arī paveicās ar saimnieci. Viņu par viņu daudz raksta. Jā, nu, viņam ir laimējies piedzimt. Viņa dvēselīte ir nonākusi brīnišķīgā grāmatnieku kolektīvā. Viņš mums ir tāds pulka dēls, visi viņu mīl. Viņam ir Facebookā arī sava lapa, viņš stāsta par grāmatām. Atgriežoties pie grāmatām,
grāmatiņas, varbūt var nedaudz mūsināt, bet tas ir ļoti interesanti, ka grāmatā ir tā kā ir pasaka, jo es minējuši, ka ir pasakas elementi, mākoņpļāvas, eņģeļu, suns, debesu, dārza, vārti, zvaigžņu bērni, un tajā pašā laikā reāls sarunas, kā tas mums ir ikdienā. Cilvēks rīkojas ļauni, jo nejūtas atbildīgs. Skarbi secināja Čiekurs. Ja suņu mazuļi saimnieku mājā nav vēlami, tad kucīte jāsterilizē. To saka Čiekurs, paveca suņa dvēselīte, un tur mēs satiekam vairākas tādas, piemēram, mums arī aklais suns Blakeys, citi sunīšu dvēselītes, kas nonāk debesīs. Jūs kā autore, vai jūs apzināti izmantojāt šādu rakstīšanas un pasniegšanas veidu? Ļoti apzināti, jo es esmu tas cilvēks, kas kopā ar savu vilceni Loti, kas ir tikpat jauka un skaista kā Herolds, bet viņai pirmos 3 gadus nebija paveicies, jo viņa pie manis nonāca tieši no Patvērsmes. Mēs Ulbelē izveidojām cilvēcības stundu, un šobrīd ar atbildības sarunām mēs braucām visu Latviju, mēs braucām uz bērnu dārziem, uz bērnu namiem, tiekamies arī ar pieaugušiem cilvēkiem, un viņi nesaprot. Man arī grāmatiņa sākas ar to, ka bērni nesaprot, bet arī pieaugušiem nesaprot, kāpēc dzīvnieks ir jāsterilizē. Un poga, pasaka un mūzika kopā, man likās, ir vēl viens izteiksmes līdzeklis, vēl viens paveids, kā cilvēkiem pastāstīt, ka tas ir jādara. Vārdi sterilizācija, adopcija. Tie vārdi ir jāsadzird caur pasaku, caur mūziku. Varbūt, ja 10 to sadzirdēs un to izdarīs, es arī jau būšu vinnētāji. Esat strādājis dažādos medijos, Radio Brīvā Eiropa, Lēktekas Rīgas balss, izdevniecības saimnieks. Cik daudz no žurnālistas jūs pati šeit izmantojāt? Man ir šī, es nezinu, mediju informācijas pratība, ka es varbūt tomēr protu atšķirt baumas, labo, ļauno. Es sijāju un es arī pati domāju un man ir pašai viedoklis un es spēju analizēt un es spēju izteikties. Un man liekas, ka spēju pat tīri labā literārā valodā. Man, protams, patīk tā skatīšanās no malas tik ļoti dzīvot līdzi, kā Zandi ir izdzīvojis katra dzīvnieka likteni. Bet jā, viņi ir žurnālisti un tajā pašā laikā viņi uz to paskatās jau kā uz stāstu. Un te ir tas laimīgais gadījums, ka mums ir cilvēks, kas var par to stāstīt un runāt. Un Zandi jau nepateica pašu sāpīgāko, ka Lotte viņas mājās nonāca labi no Patvērsmes. Bet kā viņa nonāca Patvērsmē? Viņa bija piesieta pie koka, mežā. Tas briesmīgā stāvoklī. Ko es biju jautāt? Cilvēka neprātīga cietsirdība. Un pretī atkal cilvēks, kuram ir tā zelta dvēsele, ja, kas var saglābt, kas var kaut ko mainīt. Kā noris šobrīd jūsu darbība idejas vārdā kopā ar Jāni? Mums ir sava biedrība kopā arī ar rakstnieci Daci Priedi, kas arī ir izteikts dzīvnieku mīlis, sirsnīgs cilvēks. Labo un radošo darbu apvienība jeb Lurda. Es turpinu Ulubelē iesākto, tās ir sarunas par atbildību. Savukārt Jānis ar Daci veido sirsnīgus dzejas teātrus sarunas dzejā un mūzikā. Labdien! Labadiena! Arī jūsu stāstā reāli mūsdienu notikumi ieslīd pasaku valstībā. Meitenīte Mārīte, kamēr vecāki dodās uz teātra izrādi, ielien kumodas atvilknē un nokļūst pazemē. Kur jums radās šī ideja un kāpēc, kas notiek ar viņu tālāk? Un tāpēc, ka vecas kumodas pirmkārt ir noslēpumainas. Tur vienmēr var kaut ko atrast un var arī nokļūt kaut kur pavisam citā pasaulē. Un kāpēc tieši lāču krišas? Bet šoreiz pazemē. Tāpat labi varēja vest nākotnē, pagātnē, bet ne pazemē. Nu, tāpēc, ka man allaži paticis sapludināt reālo pasauli, pasaku pasauli. Man liekas, ka tas vilinošākais ir tajā brīdī, kad tu to pārēji no vienas robežas uz otru. Lasītāji jau ir iepazinuši Mārīti, Lāču Krišu, Piecu mūru, Kurmīšu un Līdeku gaita, sākot no, ja drīkstam teikt, tālajiem 90. Gadiem. Kā šī grāmata to turpina? Cik šajā ir turpinājums un cik šeit ir jauninājumi?
Nu, ja vecāki ķerās klāt mūsu klasīt. Jā, nu katrā ziņā es esmu arī šīs iepriekšējās pasakas mazliet pārstrādājis, jo laiks iet uz priekšu un daudzi tādi brīnumi, kas bija kādreiz 90. Gados šodien vairs nav nekādi brīnumi. Tā kā esmu arī daudz ko papildinājis un arī viena daļa pasakas ir pilnīgi jaunas, kurās atkal ir daži varoņi, ar kuriem varbūt notiksies kaut kādi dīvaini notikumi kaut kādās citās grāmatās. Jaunajā grāmatā Pazemē notiek briesmu lietas. Lai lasītāji var iztēloties čūska ragana, velni, jodu vecene un deviņgalvu pūķis, kā jau es minēju, viņš lielā katlā pārvāra visus tos cilvēkus, kuri necienīgi izturās pret dzīvniekiem, slepkavo un dažādas noziegumus. Jūs liekat Mārītei runāt ar mošķiem par reālām lietām, par televizoru, par panorāmu, par gāzi kā kurināmo, par dāmu lietām, personībām. Tas viss taču ir tādai mūsdienu realitātei pieder. Nu, pilnīgi pareizi, bet nu, tur jau, manuprāt, ir tas labākais brīdis, kad šīs reālās lietas ienāk un gal galā. Man, piemēram, Alaži ir tāpēc mulsinājis, kā tas ir, kad mobīlē telefonā dzīvojās un ietieksmi sēņot, un kas notiek ar televizoru, kad viņam sāk sāpēt vēders. Lūk, arī mazs fragments no grāmatas. Tie ir miroņu tauki, ieaurojās jodu vecene. Šovasar miroņu tauki vairs nav modē. Mārīte noskaldīja. Vai tu nemaz neskaties televīziju, kad tu esi redzējis, ka reklamē miroņu taukus? Tad es pilnīgi iedomājos, kā jūs skatoties reklāmu, sekojat līdzi, ko varētu izmantot. Bet jautājums, vai jūs ticat, ka sliktie kļūs labi? Nu, katrā ziņā es esmu optimists tajā ziņā, ka katram varonim ir kaut kādi pilnīgi negaidīti pavērsieni, kad viņam ir jāsāk pārvērtēt, kā te viņš līdz šim ir dzīvojis. Valdis Rūmnieks nav tikai pasaku meistars. Mēs esam runājuši par vēsturiskiem romāniem, par Čaku, par Kārli Zāli 3 zvaigznes, arī par kuršu vikingiem. Kā šie varoņi sadzīvo ar pasaku tēliem? Nu, viņi sadzīvo ļoti labi, tāpēc, ka es varu teikt tā, nu, mēs taču paši katru dienu ēdam, teiksim, kārtīgu karbonādu ar skābiem kāpostiem un beigās uzēdam varbūt kaut kādu desertu. Un es domāju, ka katram rakstniekam ir tas brīdis, ka viņam ir jāmaina savs radošais lauks. Viņš nevar visu laiku strādāt un rakstīt par smagiem asiņainiem notikumiem. Viņam tajā brīdī atkal vajag kaut kur paskatīties blakus, nu, gal galā. Ir bērni, ir pavisam priecīgi un jauts ir notikumi. Jūs piekrītat tam, ka nopietni rakstnieki rakstot pasakas var padauzīties? Jā, man ļoti patīk padauzīties. Kāpēc ne? Un apgāda zvaigznes ABC jaunus mēs sāksim ar Neliju Rapu, jo viņai palīdz suns vārdā Londons. Es gan gribētu, lai būtu kaķis vārdā Rīga. Nē, ir suns vārdā Londons un Nelija Rapa ir monstru aģente. Viņu māca, lai viņa spētu atklāt visus tos sliktos vampīrus, Frankensteinus, monstrus un viņus neutralizēt, lai tie neapdraud cilvēkus. Šajā grāmatā Nelija Rapa un Frankensteins viņa izsako parādu piedziņu vai vīrieti, vai viņš no Frankensteins. Tas, iedomājies, parādu piedzinējis Roberts Steins ir aizdomas, ka viņš ir Frankensteins, jo viņš iet pie ģimenēm un atņem viņām visu. Un Nelija Rapa, viņa vēl ļoti nepieredzējusi monstru aģente, bet viņa izdomā, kā kopā ar suni Londonu izsekot šo parādu piedzinēju, kurš varbūt ir Frankensteins. Un kā viņai izdodas viņu neutralizēt, viņai palīdz skolas medmāsa. Lasīt grāmatas ir ārkārtīgi interesants, un šī otrā jau patiesībā trešā grāmata monstru aģentu sērijā ir īpaši interesanta, jo tajā ir raganu doktore, kas ar lelīti, ar duršanu, viņa iedur adatiņas un viņa pakļauj. Un tā raganu doktore ir pakļāvusi Nelijas Rapas tēvu. Var iedomāties, tēvs pēkšņi sāk pamet ģimeni un klausa visu, ko saka raganu doktore, un viņš nav viens tāds.
man 8-gadīgais mazdēls ar aizturētu elpu, jā, par šīm te grāmatām. Par Zosādu mēs varam arī turpināt, jo nu, šī ir grāmata, kuru, starp citu, mēs varam redzēt arī ekranizētu jau uz mūsu Latvijas kino ekrāniem. Tas gan no 9 vecāku, jā, Zosādu. Un es redzēju reklāmu tiešām, es pateiktu, man kā lielam cilvēkam jau uzmetās tā Zosāda. Redzi, ir teikts, ka Roberts Lorenz Steins, kas ir autors šim te Zosādu grāmatām, ir tas pats, kas Stīvens Kings pieaugušajiem, tā viņš bērniem. Un viņš esot viens no visu laiku populārākajiem bērnu grāmatu autoriem, jo viņa darbu tirāža pārsniedzot pasaulē 400 miljonu. Tātad, ja bērns ir vecāks par 9 gadiem, to var lasīt, jo bērni mīl nedaudz pabaidīties. Jā, bet noteikti pirms bērni pajautāja, kas ir vampīrs, kas ir Frankensteins, bija citi jautājumi. Nu, tagad par tādu nu, grāmatu, kur nemaz nav jābaidās un kas ir ļoti izzinoša un jauka, tātad pirmie jautājumi atbildes, kā aug puķes. Tātad par augiem. Un šajā grāmatā ir ārkārtīgi daudz atlocāmo lodziņu. Tādu ir tik tiešām katrā lapas pusē. Un tad, kad mēs atlocām to lodziņu, arī tajā atlokā iekšā ir teksti un ir ilustrācijas. Tātad, kas notiek dabā? Ja? No kā zieds barojas? Kā augs aug par sēkliņu, arī par miedarbību ar, citi, ar dabu, šeit bitīte. Jā, kāpēc ziedi novīst? Jā, un ļoti, ļoti daudz šo interaktīvo elementu. Kas meklē, tas var vaļā un arī atver. Somu autora Roza Liksoma piedalās Latvijā notiekošajos prozas lasījumos. Viņa ir Somijā populāra, zināma autora, kur ir saņēmis arī ļoti prestižas literārās balvas. Stāstu krājumu pirms vairākiem gadiem jau ir izdevusi liekas izdevniecība Atēna, un šobrīd mēs arī esam iztulkojuši un publicējam šo godalgoto stāstu sestā kupēja. Maskava 1986. Gads, jauna soma meitene no Maskavas dodas uz Mongolijas galvaspilsētu Ulanbatoru. Viņa brauc pēdējā vagonā sestajā kupējā asociācija Čehovas sesto palātu, un ar viņu kopā brauc kāds krievu vīrietis, kurš ir noziedznieks, cietumnieks, kurš visu ceļu runā. Un arī šis vilciens, kas pārvietojas tajā Krievijas laiktelpā, ir simbolisks. Grāmata būs interesanta tiešām tiem, kam ir vēl arī nu, dzīvā atmiņā to laiku Padomju Savienība. Jauniem cilvēkiem tas būs atkal atklājums. Tā kā lasiet, tā ir no labās literatūras plauktiņa. Bet vismazākā rokas grāmata. Šī ir nu, ļoti dārga, ļoti vērtīga, ļoti jā, prestiža dāvana. Šajā grāmatā ir pilnīgi viss. Nav nekā tāda, kas būtu jāzina vīrietim un kā nebūtu šajā grāmatā. Sākot ar matu kopšanu, par visiem stilu veidiem, par uzvalkiem, par mājas tērpiem. Te ir vēsture. Būtībā tas ir nu, tāds kultūras, milzu kultūras slānis, kas ir ielikts jā, šajā grāmatā. Pat makšķerēšana un zveja, kas būtu jāvelk mugurā. Protams, ir arī par medībām, par jāšanu, par dažādām aktivitātēm. Un, protams, ir arī daudz par aksesuāriem. Nu, tas ir pulksteņi, pīpes. Es zinu, ka nāk Ziemassvētki. Viena no grūtākajām dāvanu pozīcijām sarakstā ir Vīrietis. Pati grāmata ir brīnišķīga dāvana, bet šeit var smelties arī iedvesmu un saprast, kas tam vīrietim, kurš brauc ar tādu mašīnu, strādā tādu darbu, kas varētu būt piemērots. Paldies arī par jaunumiem, bet tagad gan noteikti ekspres konkurss. Lūk arī jautājums, kādus Valda Rūmnieka radītos pasaku tēlus jūs varat nosaukt? Zvaniet 5 minūšu laikā pēc šī raidījuma, un ja pirmais pareizi atbildēsiet, tad Valda Rūmnieku jaunāko pasaku grāmatu jūs iegūsiet kā balvu. Paldies, ka skatījāties, mēs tiekamies jau pēc nedēļas, kad būs jautri, runājot par bērnu, dziesmām un dzejoļiem. Bet es novēlu jums gaišu advents laiku.